Arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par to, ka šodien valsts ziemeļaustrumos, arī Kurzemes ziemeļos, ir gaidāms apledojums. Tas apgrūtinās gan braukšanas apstākļus, tāpat zem koku, zem ledus svara var lūst arī atsevišķi koki, koku zari. Un par laikapstākļiem runājot, tad šis rīts lielākoties ir mākoņēts, daudzviet arī nokrišņi. Tas, protams, apgrūtina arī braukšanas apstākļus. Sliktāk braukšanas apstākļi ir galvenokārt valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē, bet atsevišķi ceļa posmi ziemeļa austrumos, kā arī Gulbenes apkaimē ir iekrāsoti ar sarkano krāsu. Tur apgrūtinoši ir ļoti šie braukšanas apstākļi. Veidojas apledojums, viss tiek darīts, lai iespējami labāk situācija būtu jau tuvākajā laikā, bet jārēķinās, ka arī dienas laikā daudzviet ir gaidāms lietus. Dienas otrajā pusē lietum pievienosies slapš, sniegs, un arī dienas gaitā veidosies daudzviet apledojums uz virsmām. Dienā gaisa temperatūra Kurzemēs svārstīsies no plus 1 līdz plus 2 grādiem, valsts centrālajā daļā līdz plus 2. Valsts austrumos gaisa temperatūra pieturēsies nedaudz ap 0, kādā brīdī noslīdēs zem 0, un šur tur arī paaugstināsies līdz plus 1, plus 2 grādiem, tas galvenokārt Latgalē. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd smidzina, gaisa temperatūra plus 1 grāds dienā līdz plus 2 grādiem diena, saglabāsies mākoņaina, un ik pa laikam ir gaidām nokrišņi galvenokārt lietus. Veidā, bet pēcpusdienā kādā brīdī arī slapšnieks. Un jārēķinās, ka arī Rīgā var veidoties apledojums. Šobrīd Rīgā izveidojušās lielas peļķes. Pareizais laiks 7:01.